Esiet sveicināti BCF YouTube kanālā. Mani sauc Jurijs Žigājevs un tas ir tavs gājiens. Šodien man viesos ir Rīgas Dinamo galvenais treneris. Ļoti labs vārdsargs kādreiz, jau tas laikam bija sen. Pēteris Kudra. Sveiki, Pēteri. Sveiki. Paldies, ka atradi laiku. Iet sezonā. Es domāju, ka ir daudz problēmu komandā, ir ko risināt, bet atradi laiku atnākt ciemos. Ar to arī, laikam, sāksim. Nu, šobrīd stāvoklis Rīgas Dinamo tabulā. Visi zinām, kur atrodas Dinamo. Kā ir? Cik grūti ir noskaņot večus darbam šajā momentā? Jā, nu, ja mēs runājam par turnīru tabulu, jā, tur ir skaidrs ļoti maz kaut kāds, tur varbūt pozitīvas emocijas, bet mēs tomēr to situāciju redzam nedaudz savādāk, mēs visi zinām treneru korpusu spēlētāji, kam mēs esam gājuši cauri un kas ar mūsu komandu ir noticis no pirmās dienas, jā, kad mēs savācāmies augustā tikai, jā. Mums tā atmosfēra ir nedaudz savādāk iekšēnē, jā. Mēs tomēr zinām arī pozitīvos momentus, kas ir, nestoties uz šo situāciju, ir daudz diezgan pozitīvas lietas. Tāpēc, teiksim tā, problēmas ar darbu vai ar motivāciju mums jāpasaka tā, ka nu, gandrīz nav bijuši šogad, jā, nestoties uz to, kas notiek turnīra tabulā. Izņemot nu, to visu situāciju ar sezonas sākumu, ka sākā tikai augustā, tad tas COVID, tā problēma, kad ilgi bijāt pašizolācijā. Kas ir galvenās problēmas, kas liec komandai labākus rezultātus dabūt? Nu, laikam pirmām kārtām es domāju, ka jebkurš treneris piekritīs, ja, kad nu, spēlēt teiksim tā, ka KHL, laikam, tomēr tas ir augstākais līmenis, kas ir šīnī okeāna pusē, jā, ka tu spēlē tāda līmeņa līgā, jā, ka tev ir jābūt nevis pat 100% gataviem, jā, bet jābūt ir mūsu situācijā, jā, ar, teiksim tā, ar tādu pieticīgu, jā, budžetu, mums ir jābūt 200% gatavam, jā, un, protams, ir jābūt arī pareizai ķīmijai, pareiziem spēlētājiem, tiem spēlētājiem jāizņem ir pareizās lomas, tam visam ir jāsakrīt, jā, lai būtu, teiksim tā, veiksmīga sezona. Nu, jā, vēls sākums, diemžēl, mēs to zinājām, visi vēls sākums, bet ar to, ko mēs saskārāmies, teiksim tā, pirmajā pašā brīdī, kad mēs ieguvām, parakstījām hokejs, kā mēs viņš šeit piegādāsim uz Rīgu, ja, un tas bija pirmais tas šķērslis, ja, ar kuru vajadzēja diezgan ilgi cīnīties. Krievu hokejisti ļoti ilgi nevarēja iebraukt un sākt treniņu procesu kopā ar komandu. Ārzemnieki tāpat iebraucot iekšā diezgan ilgi vajadzēja pavadīt karantīnās un arī ceļošana bija grūta. Daudz šitās nianses, ja, viņas bija ļoti, ļoti, teiksim, tāda nepatīkams. Ja. Mēs iesākām trenēties, mums bija diezgan labs tāds kodols jaunie hokejisti, kurus mēs paskatījāmies tādā lielā apjomā. Arī latviešu hokejs sāka augustā strādāt, bet nu, viss tas tā, teiksim tā, izejot no savas pieredzes, teiksim tā, grūti bija daudz lietas, teiksim tā, grūti bija saprast, ja, un samierināties ar daudzām lietām, bet bija jāiet uz priekšu, mēs gatavojāmies un jā, COVID septembra otrajā pusē un visu oktobrs un novembra sākums, laikam es pats izgāju cauri tam, kad es biju prom no komandas trīs nedēļas, jā, vairāk pa drusku, nu, protams, tas liekas. Bet var teikt, ka tas COVID tieši ierobežojumi un viss tieši Dinamo ietekmē vairāk salīdzinājumā ar tām pašām krievu komandām? Jā, viennozīmīgi. Daudz saka, ka nu, viss slimoja, viennozīmīgi viss slimoja, bet viss pārsvarā 90% komandas jā, pārslimoja jūlijā, augustā. Jā, mēs slimojām sezonas laikā. Tas ir pavisam savādāks lietas, jā, jo nu, čaļiem jā, pat pirmā grupa, kas mums slimoja, un pirmā grupa tie, kas sēdēja karantīnā, viņiem vajadzēja uzreiz no karantīnas, pēc 12 dienu karantīnas no dīvāna iet spēlēt hokeju, iet spēlēt pret nu, meistariem. Pret ļoti tādu zolīdu līmeņu hokejistiem komandām. Nu, ziniet, tas tā viss
Ja man, ja es šinī procesā nepiedalītos, es domāju, ka tas viss tā būtu baigi smieklīgi, jā, bet, nu, smieklu joku maz, jā, tu pats ej tam cauri un, un psiholoģiski grūti, tu redzi, ka, principā, viss čaļ atdod viss, kas ir uz ledus, jā, bet, nu, tu vienkārši redzi, cik viņam ir grūti, jā, un tas atstāja tādu baigo negatīvo tomēr ietekmi. Pēteri, es zinu, varbūt par to tā negribas runāt, Rīga FC arī futbola klubs izslimoja pagājušā sezonas beigās, pazīstu daudzus čaļus un ne visiem, bet daudziem bija pēc tā Covid diezgan grūti ieiet tajā fiziskajā. Varbūt arī pie jums, ja ir, ja ir iespēja par to pastāstīt. Bija tādi gadījumi, kad cilvēkam tieši to, nu, zinām, ar plaušām saistīts ir grūtāk atpakaļ tikt pie formas. Jā, diemžēl ir saistīts ar plaušām, saistīts ar sirdi, jā, un mēs Tik, nu, cik vien iespējams, es domāju, centāmies to kontrolēt un skatīties, nestoties uz to, ka nu, sezonas sākumā tā turnīra situācija vēl bija savādāka, un tu vēl tu gribi atgriezt tos hokejus pēc iespējas ātrāk uz ledus, jā, bet nu, tu redzi, jā, kā, kas ar viņiem notiek treniņa procesā, kā viņi klepo, kā viņiem beidzās vienkārši uz acu priekšā, kā viņiem vienkārši beidzās benzīns, jā, ja var tā teikt. Un, diemžēl, var pateikt tā, ka daudz hokejisti, visvairāk tie ir ārzemnieki, jā, kādi viņi bija pat varbūt bez tās, teiksim, tā pareizās pirmsezona etapa, jā, bet viņi atbrauc gatavi un teiksim tā, spēlē to hokeju, ko mēs gribējām redzēt, mēs sapratām, jā, bet kādi viņi iztījās pēc Covid, daudz pat nav atkopušies, jā, godīgi sakot. Spēlētāji pēc atvaļinājuma bija labākā formā nekā sezonas laikā pēc slimības, jā? Jā, viennozīmīgi, jo, nu, es vēlreiz pateikšu tā, jā, ka tā slimība atstāja, nu, tev ir jāskrien, tev jāstrādā, jā, tev sirdī jāstrādā uz augstiem pulsiem, jā, tev ir jāelpo, jā, ja tu beidz elpot, jā, vai tu reāli, es teicu, nu, reāli tu redz, ka viņiem beidzās benzīns, jā, un ka viņi grib, čaļi grib, nu, tu pārmest viņiem neko nevari, jā, jo, nu, patiešām tā situācija bija tāda mums, kad izejot no slimnīcas, jā, mums bija čaļi arī slimnīcās, izejot no slimnīcas burtiski, jā, 2-3 treniņi, un tev ir jāspēlē hokejs, jā, nu, mēs cenšamies aiz kaut kā ķerties, jā, un mēs saprotam, jā, ka nevaram spēlēt tikai ar jauniešiem vai kā pusus pus, mums bija etaps, jā, kad uz četrām spēlēm aizbrauc komanda, kas tikko izslimoja, jā, tur, man liekas, bija kaut kā 13 cilvēki, kas tikko tikko iznāca no slimības bez kaut kāda tāda īpaša treniņa procesa un jaunie, jā, un aizbrauca četspēļu izbraukumā. Nu, es skatījos tās spēles pats slimnīcā, jā, nu, man patiešām bija žēl, un tas tāds nepatīkams skats. Kaut gan mēs it kā saprotam, jā, kādā situācijā viss ir, bet tas tik un tā atstāja nepatīkamu ietekmi. Labi, pietiks par Covidu, pārāk daudz, ja apkārt ir par šo slimību. Pie Dinamo vēl atgriezīsimies, es gribēju parunāt par NHL. Tomēr bija vārdsraks 4-5 klubos, liekam, NHL. Kas liedza palikt tajā līgā tev ilgāk? Kāda bija iemesli? Es nezinu, varbūt rakstura īpašības, sniegums laukumā, agenti pievīla. Kāpēc beigās atpakaļ Eiropā? Nu, sāksim ar to, kad manā laikā, jā, tā līga bija daudz, daudz vecāka, jā, toreiz, kad es iegāju līgā 25 gados, jā, uz manīm skatījās ar tādām acīm, jā, teic, jaunais? Ka tu līdz 30 gadiem vispār vārdsargu vēl nespēlē. Nopietni. Jā, un tā līga bija, nu, viņa bija ļoti savādāk, noteikumi bija savādāk, vecuma grupa bija savādāk, jā, tas hokejs bija pavisam savādāks. Mm-hmm. Tāpēc, teiksim tā, es iegāju tajā līgā 25 gados, jā, un, nu, trīs sezonas Pittsburgh, gads Boston, tur mass etaps Buffalo un tad 2 gadu Vancouverā. Bija tāds brīdis, ja, ka tu gribē, es gribēju vairāk vienkārši spēles laiks, jo sākot, teiksim tā, varbūt ar otro gadu Pittsburghā man bija kaut kāds brīdis, ja, kur es varēju pārlaust, teiksim tā, to tādu, nu, kā saka, to zīmo, kas bija uz manīm, kas bija vairāk tā kā otrais vārdsargs, jā, man bija viens brīdis Pittsburghā tāds, ka es varbūt to varēju izdarīt, man, diemžēl, bija diezgan smaga muguras trauma, arī plēc trauma, man tās traumas drusciņi arī iegriez, jā, un es nevarēju līdz galam, teiksim tā, pa sevīm pateikt tā, ka es būtu, pieņemsim, pirmais vārdsargs, jebkurā komandā Nacionālā hokeja līgā. Man bija tāds zīmoks, es biju kā
skaitījos tāds labs backups, jā, kas var nospēlēt tās spēles nepieciešamās, jā, kā otrajam vārtsargam. Un tāds arī aizgāja. Vankuverā vienā sezonā, otrā man sezona Vankuverā, kad Dēna Kluķē dabūja traumu, neilgi pirms play-off mēs bijām nu, uz pašu robežas. Jā, es nospēlēju 12 spēles pēc kārtas. Es noņēmu 10 vinnēju. Mm. Jā, bet atgriežoties atkal dēļ. Vienalga otrais. Jā, Kluķē, viņš iesāka tā kā play-off, tur bija daudz diskusijas tajā laikā. Un, nu, man bija tā, ka es patiešām, nu, es biju tāds, var pateikt, tāds azartisks vispār sportists. Jā, man es daudz strādāju, bet man ļoti daudz arī gribējās spēlēt. Un, kad es sēdēju kā otrais, es biju ļoti aktīvs, teiksim, tā otrais. Jā, man iemācīja, ka tev ir jārunā ar komandu, tev jābūt vokālam, jā, ne tikai uz ledes, bet arī ģērbties uz benča. Pat būdams otrs vārds. Viennozīmīgi. Kurš to iemācīja? Jā, to sākumā prasīja Kevins Konstantīns, pēc tam, kad es izgāju 3 gadus kopā ar viņu Pitsburgā, jā, tas man tā sāk atlikties Bostonā pie Mike Keenan, tas bija, bet arī Vancouverā. Es biju pie Mark Crawford toreiz, jā, un viņš man teica, viņš man vienreiz pateica tādu frāzi, kad viņš teica, tu zini ko, tu šodien spēlē, jā, mēs vinnējām, bet viņš saka, bet es kā negribu tu vairāk vārtos likt. Mums bench ir miris. Tukš bench. Vārtos, jā, tad bench ir nomirs. Jā. Nu, tās lietas, jā, man bija grūti beigās, teiksim, tā pārlaust, jā, to imidžu, kas man bija tā kā backups, jā, un tās 20-25 spēles sezonā priekš manīm 30 gados, 31 gadā palika kaut kādā brīdī par maz. Un bija piedāvājumi no Superlīgas tajā laikā, jā, atgriezties. Un, naudas ziņā var salīdzināt? Nu, ne ciparus, bet... Nē, godīgi sakot, bija plus mīnus tas pats, jā, bet es zināju, ka es dabūšu pavisam citu lomu, jā, es dabūšu pavisam citu, teiksim tā, skatu uz sevīm, jā, un tas priekš manīm tajā vecumā saprotot, kad Nu, godīgi sakot, arī tu nezini, kad tas viss beigsies, bet man bija divas mugura operācijas, man bija plecu operācija, es sapratu, ka nu, kad arī nu, domāt, ka tu tur spēlēsi līdz 40 gadiem vai cik, nu, bija diezgan nereāli. Jā. Es patiešām gribēju vairāk spēles laiku, gribēju citu lomu, un tas bija tas viennozīmīgi no galvenajiem iemesliem, kāpēc atgriezties. Spēlē NHL 90. Gadu vidus beigas, un šobrīd esi treneris KHL. Salīdzināt to līmeni. 90. Gadu NHL un šā brīža KHL gan organizatoriskajā, gan, nezinu, spēles līmenī. Var salīdzināt? Nu, īpaši laikam nevaram salīdzināt, bet teiksim atklāt, ka KHL ir ļoti daudz zolīdas organizācijas, kas, teiksim tā, kas nezaudē NHL viennozīmīgi. Kuras tās būtu? Kazaņa? Nu, tā ir Kazaņa, tas ir SKA noteikti, tas ir CSKA, Dinamo, Maskava, UFA noteikti, Omska laikam mazāk vai vairāk dotajā situācijā, jā, bet tās ir ļoti nopietnas organizācijas, kur infrastruktūra, kur uzmanība detaļām, jā, pieeja pie tā, kā tu gatavo spēlētājs, pieeja pie tā, kāds tev ir vispār stafs, jā, cik cilvēki nodarbojās ar komandu, jā. Nu, tas ir ļoti tāds nopiens līmenis, un tas ir turpat vien ir, kā tā ir nacionālajā hokeja. Dinamo tālu šajā jomā ir no vadošajiem KHL klubiem? Nu, teiksim tā, ir daudz lietas, pat manā KHL, es 9 gadus KHL, šis man 9. sezonas 7. kā galvenais treneris, jā. Ir daudz lietas, kuras, nu, es negribu teikt tā izbrīnī, bet saprotot to, kā te skatās uz šīm lietām, jā. Nu, priekš manīm tas bija jaunums, jā. Un es jau arī teicu, jā, kad es uzskatu pirmām kārtām, lai Dinamo Rīga, ar savām iespējām, ar savu virzienu, ar savu vīziju, kā man te saka, varētu kļūt par nu, teiksim tā, par nevis par zolīdu play-off komandu, bet par komandu, kas reāli cīnās pa play-off zonu un reāli to var darīt no gada līdz gadam. Nu, es uzskatu, ka tie ir nians, kuras ir jāmaina, jā, par to mēs arī runājām. Bet Bet tās nianses ir naudas pietrūks cilvēkiem vai vienkārši mūsu mentalitāte, kā tas nav galvenais ir uz ledus?
Nu, nē, es jau saku mūsu iespējās. Mūsu iespējās, ja, jo tev ir jāatrod, ja tev ir iespējas, kāds viņas ir iespējas, ja, bet tev ir jāatrod tie fakti, ja, kas tev var dot, nu, no kurienes tu var smelt, teiksim, tā tos resursus, ja, kas palīdz uz ledus, ja, kas palīdz vispār imidžam, teiksim, tā kluba, ja. Nu, ir lietas. Es domāju, tas ir vienmēr lietas, pie kurām ir jāstrādā, bet jāstrādā ar visiem kopā, visiem vienā virzienā. Tas ir laikam pats galvenais mums šeit visiem. Par budžetu teici, daudz esmu lasījis, ka mazākais līgā, tā ir taisnība? Domāju, ka jā, viennozīmīgi. A cik tas ir? Nu, man interesē tā kā salīdzināt ar futbolu. Mums ir reglaments, ja, kur ir KHL reglaments, ja, kur ir tie saucamā grīda un griesti, ja, šogad, nu, kad grīda ir tie 300 miljonu rubļi, ja, tur to var izrēķināt. Labi, izrēķināsim vēlāk. Jā. Nu, bet teiksim tā, ka tu pat pienākās strādāt zem grīdas, ja, un arī notiek sezonas laikā mēs strādājam arī, ja, kad mēs, nu, te arī tā ir pieņemts pie Dinamo Rīgas, ja, kad, nu, tu redzi, ka it kā tās izredzes par play-off pamazām iet uz beigām. Ja, tas samazināt, jā. Jā, samazinās budžets, bet tas ir, ziniet, tas ir plus mīnus, tā ir normāla praksa, to dara visi profesionālās komandas, to dara Nacionālajā hokeja līgā, kad tiek atdodas zvaigznes, jā, pret draft pikiem. Te ir drusku savādāk, te mēs dodam jaunajiem. Iespēju jaunajiem viennozīmīgi. Es jau teicu arī daudz, es teicu pēdējā laikā, es uzskatu, ka viens no tiem resursiem, kas ir Rīgas Dinamo, tā ir jaunatne, jā, kur manā redzējumā viennozīmīgi vispār te netiek gatavo tajā līmenī, lai viņi varētu nākt un palīdzēt KHL, vai arī kļūt pa KHL hokejistiem. Ja? Uh-huh. Viena lieta tu viņiem dod spēlēt, ja? Bet tas nenozīmē, ka tie čaļi var iziet un spēlēt uz rezultātu. Spēlēt un spēlēt uz rezultātu, tas ir divas dažādas lietas. Tāpēc, jā, jaunatne, tas ir viens, tas ir tāds viens no svarīgākajiem, es uzskatu, faktoriem, kā ar viņiem vajag strādāt un kā ar viņiem vajag strādāt visu gadu, jā, tu nevar sākt tikai ar viņiem strādāt, jā, tur mēnesi pirms čempionātu un domā, ka tu var sagatavot kādu jaunieti, jā, un tās programmas, ar kurām viņiem ir jāiet vasarā cauri, kaut kur arī individuāli, protams. Tā darba kultūra, sāksim tā, treniņa procesa kultūra jaunajiem hokejistiem, te viņiem arī jākļūst ir savādākiem. Es pat salīdzinu ar Krieviju, jā, kā Krievijā strādā jaunie hokejisti, kā es strādāju Ņižņa Novgorodā ar jaunajiem hokejistiem un kādas tās bija tās normas. Jā. Nu, var pateikt, ka te mēs esam daudz zem tās normas ar jaunajiem hokejistiem. Tāpēc gribētos, jā, lai pirmām kārtām mūs pastiprinātu to mūsu saucamo budžetu, jā, Rīgas Dinamo budžetu, ir jāpastiprina jaunatne, kas var nākt iekšā, kas var paņemt uz sevīm svarīgu lomu, jā, komandā, un kas var palīdzēt spēlēt uz uzvaru. Teici, ka jaunieši nav īsti gatavi KHL līmenim. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc šogad bija, nu, 15 plus legionāri, ļoti daudz legionāri. Es tur rupju sakot neatceros, ka tik daudz bija. Viens no iemesliem, kāpēc tik daudz bija leģionāri, tāpēc, ka mēs zinājām, ka mēs iesim cauri, mums bija vajadzīga sastāva rotācija. Ja? Ja mēs būtu paņēmuši, teiksim, tā minimālu daudzumu hokejists, ja? Es pat neesmu pārliecināts, un mēs arī šodien spēlētu. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka slimības un karantīns un kā mēs slimojām cauri, mums vienkārši nebūtu hokejistu. Caur sešiem piecniekiem, kas mums bija, teiksim, tā ieplānots, kā mēs ieplānojām ar treneru sastāvu, seši piecnieki mēs sapratām, ja mums slimos grupas, tur pa 12, pa 15 cilvēkiem, ka mums tik un tā būs laukumā pietiekam daudz kvalitātes. Mēs nedaudz nesapratām to situāciju, kad pārējie būs ieslēgta kā kontaktpersons. Ja, to neviens nezināja. To mēs, diemžēl, līdz galam tā arī nesapratām sākumā. Bet tā situācija sākuma bija tieši veidota dēļ tā, ka ja, nu, ne ja, mēs zinājām, ka mēs slimosim, mēs zinājām, ka mēs nevarēsim iziet cauri neslimojot. Ar šito ceļošanu. Jā, mums bija tāds plāns, ka jā, nu, ja mums slimo 15 cilvēki, tad mums vēl ir 15, teiksim tā, KHL līmeņa hokejs, kas var iziet un spēlēt uz rezultātu. Jā. Nu, nedaudz, te mēs, teiksim tā, nedaudz, te mēs bijām tādā, nu, nedaudz tā,
nesaprašanā, ja, kad sāk slēgt iekšā visus veselos, ja, un mēs palikām bez spēlētājiem, ja, un dabojām tehniskos zaudējumus, neviens līgā nedabūja tik daudz, vispār viena komanda tikai dabūja tehnisko zaudējumu, ja. Nedabūja beigās. Jokerits pārnesa savas spēles un dabūja, mēs dabojām savus zaudējumus, diemžēl, bet nu atkal, ja, tas bija tās nianses, tie bija tie, kas pieņemsim mūsu valstī neļauj, teiksim tā, ja, pārnest tās spēles vai arī ar ceļošanu, ja, uz šejien bija problēmas Krievu klubiem, tāpēc, nu, tā situācija vispār, es saku, bija diezgan tāda, nu, mūsu situācijā neveselīga, jā, no paša sākuma. Bet, jā, ārzemnieki bija viennozīmīgi priekš tā momenta, lai mums būtu pareizie cilvēki, kad mēs sāksim slimot, jā. Un, kad mēs izgājām visam cauri, jā, mēs pamazām, teiksim, tā atsijājās tie cilvēki, kur, diemžēl, arī nevarēja, nu, pēc slimības, jā, parādīt to sniegumu. Jā, to sniegumu, ko mēs no viņiem gaidījām. Vēlreiz es katram no viņiem pateicu, ka es pieņemsim nevaru nevienam pārmest, jā, jo tur nebija. Nu, tā ir, jā, nav normāla situācija. Jā, tur nebija tā, ka bija kaut kāda baigā vienaldzība kādam, jā, vai kāds negribēja būt šeit, jā. Tāpēc, nu, tāpēc tā sanāca, bet līdz ar to mēs arī iedevām daudz, daudz vairāk vietējiem spēlēt otro čempionātu pusi viennozīmīgi. Un mums daudz arī jaunieši uzskata atvērās, un pat ne jaunieši, bet tādi hokejisti, kas... Un nosauc pāris uzvārdus. Nu, sāksim ar to, ka pieņemsim tas pats Mārtiņš Dzierkals, jā, kas, nu, atgriezās no Somijas, jā, un mēs viņam iedevām to lomu, jā, sezonas gaitā viņa kļuva lielāk un lielāk, jā, un principā spēlē ar Ripu, viņš pilnīgi to sitienu turēju, jā, un jā, ir lietas, ko Mārtiņam un daudz vēl latviešiem jāiemācās, jā, spēle bez rips, jā, bet tas atkal ir laiks, kuru mēs principā neielikām hokejistos, kur mums vienkārši pietrūk un nebija tā laika, kur ielikt to sistēmas hokeja bez rips. Mēs daudz strādājām, lai iedot spēlētājiem iespēju parādīt savu meistarību, jo arī teicu, kad spēlēt ar rip ir daudz grūtāk iemācīt nekā spēlēt bez rips. Aizsargāties vienmēr ir vieglāk. Nu, sistēmas hokejs ir grūtāks, ja, tev jāsaprot, ja, sistēmas hokejs, ja, un ja tu neieliec daudz laika, kur tu atgriezies, kā tu atgriezies, kur ir tava zona, kā tev nu, iztā uz lēdz, kā tev slīdz sagriezt uz lēdz, tajā. Daudz nianses. Ja tu uz tām niansēm nestrādā, vienkārši rādot video, dabūt kaut kādu labu rezultātu nav iespējams. Ja? Un patiešām mums tad drusk pietrūk laikšanī jomā. Bet mums patīk, kā Čaļi spēlē arī, mēs gribējām no paša sākuma spēlēt interesantu hokeju, kombinācionālu hokeju. Tas pats Rihards Bukars pienāca. Ja? Mēs, nu, Rihards te ir maz spēlējis, ja? Un pa kādu hokeju, teiksim tā, arī ar Ripu, teiksim tā, pa kādu hokejista arī Rihards Bukars. Ciparus nenosaukšu, bet man liekas, kur labi cipari statistika. Jā, tas pats Jānis Švanebergs 2001. Gada hokejs, ja, kas arī izlaida visu pirmsezonu gaidot iespēju aizbraukt prom uz Kanādu, un cik es sapratu, runājāt ar viņu entās reizes, ka viņš īpaši negribēja palikt šeit, bet situācija izmainījās. Viņš sezonas laikā pievienojās un vien brīdi bija mūsu labākais centrs. Mm. Bet, ja, tā kā... laikam, viens no sāpīgākajiem jautājumiem varētu būt tev. Pats bija ļoti labs vārdsargs, esi galvenais treneris, bija vārdsargu treneris. Cik saprot, arī esi kā menedžeris Dinamo Rīga, treneris menedžeris, pareizi? Jā. Seši vārdsargi, ja es nekļūdījos sezonas laikā. Kas bija par iemeslu tā netrāpīt ar visiem, izstāst ar tiem vārdsargiem katru reizi? Nu, seši vārdsargi, ziniet, tā daudz viss tā runā, jā, mums bija visi vārdsargi slimoja vienā brīdī. Mums visi vārdsargi vienā brīdī slimoja. Jā. Un mums bija jābrauc izbraukumā. Nu, kas brauks izbraukumā? Ah, un tāpēc tas cipars parādījās. Nu, jā, nu, Voris, jā, tu, laikam aiz... Nē, slimoja mums Proskurjukovs, slimoja mums Galīmovs. Mēs parakstījām tikko McIntyre no Kanādas. Viņš atbrauc uzreiz saslim. Un mums viss slimoja. Un mums jābrauc izbraukumā. Jā, tas izbraukums, kas mums bija, mums jābrauc izbraukumā. Mēs parakstam, protams. Nu, mēs nevaram aizbraukt bez vārdsargiem. Jā, nu, vai aizbraukt ar jaunām puikām. Jā, kas Vītols principā dabūja savu iespēju. Jā, Vītols nospēlē, jā, bet nu, mēs redzējām, viņš vienu spēli nospēlē pret Nāmo Mīnsku un parādīja, nu,
nu, teiksim tā, normāla snieguma, jā, priekš jaunāk. Pus uz emocijām, otrā būs slitāk. Bet iestājās otrā spēle, kur, kā saka, lietas sāk nolikties savās vietās brīnumu, nemēdz būt, jā, tu nevari no pirmās klases uzreiz uz 11. Jā, pāriet. Tāpēc, nu, to pašu, pieņemsim, Lazūšens bija pie mums, jā, uz to vienu izbraukumu, jā, uz sešām spēlēm. Mēs parakstījām cilvēkus uz mēnesi, uz tryoutiem, vienkārši lai izdzīvotu šī pozīcija. Jā, tāpēc, nu, tevi jāpieņem kaut kādu lēmumu, jā, tu vārds ar aizvietot, ja tu var hokejas laukumā aizvietot ar negatavu spēlētāju no hokeja klubu Rīgas, vārds ar hokeja... un noslēpties, ar vārds ar tu nenoslēpsies, jā, tāpēc, te, nu, mums vajadzēja vienkārši izdzīvot šodien, ja, nedomājot, kas būs rītā, ja, tāpēc čaļi bija parakstīti uz pārbaudes līgumiem, ja, uz četrām spēlēm, uz sešām spēlēm, un tā mēs gājām caur tam periodam, kad pieņemsim Proskurikovs, Galīmos un tas pats Makentairis izvesļos, tas bija mēnesis. Ar Proskurikovu vēl joprojām, viņš, teiksim tā, mēs ar viņu lauzām līgumu, bet viņš joprojām, teiksim tā, nespēlē, ja, un mājās ir, un jūtās diezgan švāki, teiksim tā, pēc tā visu Covid. Tāpēc, nu, izgāja Galīmos pēc Covid, ja, pavadot uz dīvānu, nospēlējot 3-4 spēles pēc kārts un sarauc cirksni, ja. Nu, es arī saprotu. Nu, negatavs. Negatavs. Protams, ja, izlaidām negatavu hokeju stārā, ja, un viņš sarauc cirks, nu, uztaisīja operācijas sezonu beidz. Un tas viss lietas liekas kopā, bet tas ir principā, mēs atgriežamies sākuma punktā un mēs sakam, negatavu komandu, ja, sākums, slimības, vienkārši negatavu komandu. Kā kluba vadība šito skatās? Bija presings tāds vai mierīgi? Kluba vadībai vienmēr ir savs skats, un tā ir kluba vadība, un tas ir normāli. Jā, kluba vadība prasa rezultāts, prasa spēli, un tas ir principā normāli. Es esmu strādājis ar dažādiem cilvēkiem, dažādām vadībām, un te nekas principā nav ne jauns, ne vecs. Jā. Ir vajadzīgs rezultāts. Jā, mēs uzskatām tā, ka ir vienmēr analīze, notiek analīze, pēc kas un kā notiek. Nu, tas ir treneru darbs, pirmām kārtām treneru sastāvu darbs. Jā. Nu, un es arī domāju, ka kluba vadība, jā, viņi arī izdara savu analīzi, jā, kas un kā notiek un kādā situācijā. Saprotoši. Nu, tas ir vairāk jāprast kluba vadībai, bet, nu, protams, es esmu vienmēr attiecies uz to, ka profesionālais hokejs, profesionālais sports, tas ir rezultāts. Tikai, jā. Tas ir rezultāts, bet tajā pašā laikā, kā jau es teicu, jā, ko mēs redzam iekšienē, jā, mēs redzam no šīs grūtās negatīvās sezonas situācijas, jā, kas ir tabula. Mēs redzam daudz pozitīvas lietas, jā, kas ir izveidojušās komandas iekšienē un pat komandas spēlē. Jā. Man pieņemsim daudz speciālistu un žurnālistu uzdot tos jautājumus, jā, kā jūs spēlēt, kā jūs vinējat Kazaņu, jums iemetāt Magnitogorskai 3 gols. Mēs zaudējām to spēlē, bet jūs iemetāt 3 gols. Mums atbrauc 5 komandas pirms tam un nevarēja to izdarīt. Ja? Kā jūs to darat? Ja? Nu, mēs, principā, Ufā, ja, iemetam 4, ja, izvelkam spēles, ja, tur vinējums. Kā... Nu, es varu pateikt tādu banālu tādu frāzi. Ja? Mēs katrā vakarā daram tik daudz labas lietas, bet mums vienkārši pietrūkst stabilitātes un zolīdu. Diemžēl visi redz to rezultātu. Un... Nu, tas ir normāli. Zini, visi ir slikti. Jā, tas ir normāli. Tas arī tā būs. Ja? Es vēlreiz saku tā, mēs daram savus secinājumus un tā atmosfēra, kas mums ir pieņemsim tajā pašā ģērbtuvē un runājot ar čeļiem. Nu, viņi mums nav tādi. Ja, ka nu, ārprats viss beidzās, mums nekas te nesanāk. Nē, nu, tāpat pēdējā spēle, ja mēs atgriežamies aizvakar, ja, pus spēle pret Toms, mēs nospēlējām lielisku hokeju. Mm. Un tad vien, divi kļūdes, ja, un mums pazūd tas zolīdums. Ja, bet vēlreiz saka, tā spēle no sākuma līdz otrā puslaika perioda vidum, ja, mēs parādījām, ka mēs tādu komandu ar tādām iespējām, ja, spēlējām pilnīgi vienādi. Pilnīgi vienā. Pēteri, gatavojos interviju, varu kļūdīties. Skatījos vecus video, kur tu esi Nižņī Novgorodas treneris, un tu daudz stāstīji par tieši spēli bez ripa, spēli aizsardzībā, un tagad sāki runāt par, cik jūs iemetāt, vai ir mainījusies filosofija tieši trenera, tava personīgā? Viennozīmīgi, jā, viennozīmīgi. Hokejs nestāv uz vietas.
Tāpat es uzskatu, ka arī treneru filosofija un treneru redzējums, kā viņai komanda, kā viņa komandai jāspēlē, arī nevar būt tas, kāds viņš bija, pieņemsim, pat 5 gads atpakaļ. Mm-hmm. Jo mainās hokejs, mainās nianses, ja. Daudz tagad tiek runāts, ja, lai komanda ne tikai vinnē, bet lai tas tā spēle būtu skatām. Mēs runājam pat pa visu, ja, pa futbolu, pa hokeju, pa vienalga, par ko mēs varam runāt. Ja. Kad ir svarīgs dotā brīdī arī ne tikai rezultāts, ja, bet ir arī svarīgs, kā tu kļūs pie tā rezultāta, ja, kādu spēli tu rādi. Viennozīmīgi to spēli, ko pieņemsim, mēs rādījām Nižņi Novgorodā, ka man komanda bija ļoti sistemātiska komanda. Mēs gājām cauri Jokeritam. Ja, mēs otrā kārtā no sestās pozīcijas gājām cauri Jokeritam, no otrajā kārtā zaudējām CSKA, bet pilnīgi vienādā hokejā. Ja. Bet var pateikt tā, ka tas bija tāds ļoti strādā hokejs. Ja. Pragmatisks. Jā, es uzskatu, ka tam hokejam to, ko es darīju, tādam ir jābūt bez ripas viennozīmīgi šeit, un šodien tam, tādam tam bija jābūt. Bet tiem spēlētājiem ir jābūt gataviem tā spēlēt bez ripas. Tās ir cīņas, vinnētas cīņas. Tas ir stūros ejot, tu nelaid pretnieku no turienes ārā, bet tev hokejs tam ir jābūt spēcīgam. Šodien gatavam. Rīgas Dinamo to redzi? Es redzu, ka mēs ejam stūros, bet pabeigt tos momentus stūros mēs nevaram. Čaļi iet tajos stūros. Bet vai viņiem pietiek spēka, vai viņiem pietiek nianses, kā viņi tajos stūros viennozīmīgi? Nē, bez rips mēs spēlējam ļoti vāju hokeju šogad. Ļoti vāju hokeju. Bet es varu pateikt vien, kad ar ripu Rīgas Dinamo pat salīdzinājumā ar pagājušo sezonu, ja, kad daudz spēles bija uz nuli uzbrukumā, ja, kad šogad arī, kad tie pat latviešu hokejisti, ja, kā Mārtiņš Zirkals, Rihards Bukars, tas pats Švanenbergs. Ja, dzīvāki, ja tādi? Viņi ir spēlējoši čaļi, viņi māk spēlēt, viņi tehniski, viņi māk kombinēt. Ja, un, protams, mēs dodam noteikto virzienu, ja, bet mums ļoti patīk, godīgi teikšu, kā izskatās. Jā, mēs daudz mēs līdz galam neizspiežam moments, viennozīmīgi. Daudz moments mēs neizspiežam līdz galam. Bet to, ko mēs mākam izveidot, jā, to, ko šie čaļi māk izveidot, priekš manīm, tas ir ļoti svarīgi dotajā brīdī. Lai kāda nebūtu situācija nākotnē, šos hokejists ielikt labā sistēmā bez rīpas, apmācīt viņus spēlēt bez rīpas, jo viņiem tas ir jādara, ja mēs runājam pat pa Latvijas izlases, pie Boba Hartlī tev ir jāmāk spēlēt bez rīpas, ja, varbūt Bobam pat nav tik svarīgi, kāds spēlē rīpu, viņam vairāk svarīgi, kāds spēlē bez rīpas, teiksim tā. Par tavu filosofiju parunājām, runāju ar daudziem specialistiem, ekspertiem, un teica par tevi tā, ka ļoti emocionāls treneris, bet šogad ir it kā mazliet mainījies. Arī taisnība? Nu, nē, ziniet, emocijas man vienmēr ir un būs. Es esmu dzīves treneris, es vienkārši neesmu statists, tas ir viennozīmīgi. Daudz atkarīgs no tā ir, kā tev komanda izskatās tajā vai šī vakarā. Jā, jo, kad tev nevajag tās emocijas likt iekšā, ja, tu redzi, ka komanda iet, ja, no pirmās minūtes un tu vienkārši virzi viņu citā, teiksim, tādā, ja, noskaņojumā. Bet, nu, mums ir daudz bijuši, diemžēl, arī vakar, kad mēs iesākam bāli, mēs kamēr ieejam tajā spēlē. Kad vajag pacelt balsi, ja? Jā, viennozīmīgi. Nestoties uz turnīru tabulu, es nekad katru spēli, tas ir atsevišķa cīņa, ja, tas ir atsevišķa kautiņš, ja, tas nav tas lielais karš, ja, kas sākās no pirmās līdz pēdējai spēlē, bet tas tā ir atsevišķs kautiņš, ja. Jebkurā kautiņā es pieņemsim, kā treneris gribu vinnēt, ja, un es gribu, lai spēlētāji izejot uz spēli, to rādi. Var sanākt, var nesanākt, var nesanākt piespēli, var nesanākt metiens, tu var nokrist, ja, bet tev ir jāiziet ar tādu azartu, kad tu esi gatavs izraut, ja, to kautiņu. Kā teica viens treneris, es nedusmošos, ja tev neizdosies, dusmošos, ja tu negribēsi. Viens cilvēks pateica, ka Pēteris Kudra ir despots, treneris despots. Nu, es nezinu, tas ir daudz, ko var teikt, es, ziniet, nu, visu kaut ko var teikt, jā. Nu, prasīgs esi. Es esmu ļoti prasīgs treneris, jā, es vēlreiz saku, es prasu pirmām kārtām pašādevi, es prasu pašādevi, vēlreiz, ja tev nesanāk, mēs čaļus vienmēr, mēs vienmēr pateiksim labu vārdu, mēs vienmēr parādīsim kaut kāds momentus, bet ja tu izeji, ja, un tu domā, ka tu var te kādu apmānīt, ja, vai tu arī domā, ka, nu,
četri var sīsties, a es malā stāvot, ja tur kaut ko sagaidīšu. Nu, man pirmkārt, man nepatīk tādiem spēlētājiem strādāt. Tas ir viennozīmīgi. Cik reizes tu viņam teiksi, ka tā nedrīkst? Nu, es teikšu vairākas reizes, es vairāk neteikšu, es rādīšu, lai viņš redz no malas. Nē, pirms pateikt paldies un uz redzēšanās, es domāju. Nu, ziniet, atkarīgs, protams, no kāds situācijas savādi. Ja? Ja pieņemsim, es saprotu, ka viņš nevar savādāk, tad tas notiek ātri. Uh-huh. Ja es saprotu, ka viņš nevar savādāk. Ja es saprotu to, ka viņš iedod kaut kādu vājumu tajā brīdī, ja? Nu, mēs strādājam, mēs rādām videos, ja? Mēs viņam parādām, kāds iztās no malas. Tas ir tā sausumā, ko es saucu par auklēšanos. Nu, futbolā vismaz ir treneri, kuriem patīk auklēties, kuri tic līdz beigām, ka viņu var, nezinu, iemācīt citādāk, labāk, un ir tādi, kuri, kāpēc es jautāju, cik reizes, ir, kuri divas reizes pasaka, ja viņš neizdara trešo reizi, nu tad tu vai nu sēdi maliņā, vai nu līgums ir, nav vairs līguma. Tev patīk, jā? Auklēties, mācīt? Man patīk, jā, bet man ir jāredz, ka spēlētājs grib, nevar treneris gribēt vairāk nekā par spēlētāju, un tas ir pats galvenais faktors, ka treneris nevar gribēt vairāk pa hokejistu vai pa sportistu vispār. Ja es redzu, ka viņš grib un viņš cenšas un brīžiem, jā, viņš tur apjūk vai vēl kaut kas nesanāk, mēs viennozīmīgi, tas ir mūsu darbs. Mums ir ar čaļiem jāstrādā, mums ir labs hokejists jāveido labāks, jā, un no super hokejistiem mums ir jāizpiež viņu visas labās īpašības, jā, jāiemāc noslēpt sliktās kaut kādas īpašības. Jā. Tas ir viss process, jā, bet pats galvenais šī procesa, kad pašam spēlētājiem vajag gribēt. Par Latvijas izlasi un pasaules čempionāts. Pirmkārt, liekam jautājums, kā tu uzskati par to pasaules čempija vadīšana, aizmirst vārdu, Rīgā notiks par vai pret, jo daudz šeit Latvijā bija dažādi viedokļi, ka nevajag šajā situācijā bez skatītājiem visdrīzāk. Nu, teiksim tā, ka pasaules čempionāts tie svētki, principā laikam jebkurā situācijā. Bet ja tas notiek bez līdzjūtajiem, man to ir grūti saprast. Mēs te spēlējam visu gadu bez līdzjūtējiem. Jā, kā tas ir? Un es varu pateikt atklāt, kad nu, ja mēs tā atklāt vienkārši runājam, tas ir mokas. Mokas. Tas ir mokas, jā, jo spēlēt hokeju pie šīnī arēnā, jā, pie zinot, kāds vienmēr te ir bijis atbalsts, principā nestoties uz rezultātu, jā, kāds vienmēr ir atbalsts un cik tas daudz dod arī tev, jā, kā papildus kaut kāds spēks, efekts katrā vakarā, un tu paliec bez nekā un šīnī, jā, un šīnī nevieglajā situācijā, ka tā lietas nevisur vienmēr sanāk, jā, tas, nu, tas ir par tiešām, tā ir tāds, nu, ja tā vienkārši cilvēks ir saka, tas ir ļoti grūti un mocīgi, jā, bet mēs braucam uz Krieviju tagad spēlēt, jā, tur ir skatītāji. Tur ir gandrīz pilns tribīns. Tu izbaudi to spēli, jā, tu izbaudi to procesu, jā, tu reāli saproti, preši kam tu spēlē, jā, un kas notiek. Tas pats, kas notiek izbraukumā, nav svarīgi, ka tur kliedz pret tevi. Jā, bļauj par vai pret. Jā, par vai pret, bet tur ir tās emocijas, jā, tur tu patiešām sit to emocionālo vilnu. Šeit ir ļoti grūti spēlēt. Tad pasaules čempis bija vajadzīgs mums? Es nezinu, ja viņš patiešām notiks bez skatītājiem, man ir grūti iedomāties, ko iegūstam, jā. Ko iegūstam, ja viņš notiek bez skatītājiem. Ja viņš, ja Rīga nepieņem un pilsētās nav tās atmosfēras, kas vienmēr ir pasaules čempionātā. Fāni, teltis, tusiņi, strīdi kaut kādi, jā, tā slimošana katram pa savu valsti, jā, nu, grūti iedomāties, jā. Tāpēc tā situācija pat pa sevi dotajā brīdī vairāk jautājumu nekā atbildes, jā, uz šo. Vēl viens jautājums par Latvijas izlases vakar ar Džekiem stāvējām, un cerības uz medaļām ir pamats tādām cerībām Latvijas izlasei? Iegūt medaļas šajā čempionātā. Nu, es varu pateikt tā, es nezinu kā medaļas, bet es domāju, ka iziet no grupas viennozīmīgi. Jā, tā grupa varbūt dotā brīdī nav pat tā grūtākā. Es domāju, ka principā saprotot, jā, ka kas būs, jā, kas būs izlasē, kādu hokejistu, kādu būs pretinieku, no kurienes tiem nāk. Spēlētāji, jā, skatoties tos sastāvus. Es domāju, ka iziet ārā no grupas viennozīmīgi Latvijas izlasīja pa spēkam. Tālāk ir
Tālāk vienmēr tas jautājums, tā ir viena spēle. Jā, tā ir viena spēle. Tajā spēlē var notikt viss kaut kas. Tāpēc es domāju, ka te galvenais ir uzdevums pamēģināt viennozīmīgi iziet ārā no grupas. Un tā viena spēle, kā jūs teicat, viss kaut kas var notikt. Ar Bobu Hartliju bieži kontaktējies? Netik daudz, nē, mēs tā zinām viens otru, tā pateikt sveiki, jā, bet kaut ko runāt par kaut kādām niansēm, nē. Nu, puiši taču piedalīsies Dinamo, laikam. Nu, es jau teicu, ja Bobam kaut kādi jautājumi, vai viņa treneri sastāvam kaut kādi jautājumi, vai kaut kādi, nu, kaut ko paprasīt par to, vai kaut kādu konkrētu hokejas, nav problēmas, protams, mēs klausies vēl izlunāt. Par izlasi, un kā reiz arī tā tēma, laikam, par kuru tu negribētu runāt, par atteikumiem izlasei, šī brīža presē izskanēja, ka izlasei burbulis var sākties jau tā saucamais burbulis aprīļa sākumā, un tāpēc daži spēlētāji jau ir izteikuši tādu, ka nu, grūti tur būs maijā čempis pareizi un Jā. Pārāk ilgi burbuli. Kā tu uz to skaties un kā tu prognozē, varētu kāds atteikt tieši šī iemesla dēļ? Es domāju, tas ir ļoti individuāls jautājums katram. Es domāju, ka izlasēji jābūt tiem cilvēkiem, kuriem atkal ir pareizā motivācija un gribēšana. Ja? Nu, man liekas, piespied kārtā nevien nevar uz izlasi atvilkt. Mm. Ja? Jābūt ir pareizai motivācijai, jābūt ir pareizai saprašanai spēlēt pa ideju, ja, pa valsti, ja, un tu redzi, pa ko tu spēlē, ja, un reāli tās lietas, kas tev bīd uz priekšu, ja, un motivē tev būt burbulī vai nebūt tajā burbulī. Es domāju, tas ir ļoti individuāls jautājums katram. Ja, es domāju, ka tas viennozīmīgi nebūs viegli, ja, jo šī sezona nebija viegli, ja, psiholoģiskajā ziņā, ja, ar visām arī atbraucot testi, karantīns, pavadīt naktis viesnīcā, jā, tur čaļi bija prom no ģimenēm, jā, un tas nebija viegli, jā, bet, nu, es varēju saku, jā, tas ir individuāli, jā, katram spēlētājam ir jāredz tas mērķis, un viņš saprot, tā ir pareizā situācija priekš viņu, un viņš grib būt tajā izlasē, viņš grib palīdzēt tajā izlasē. Bet atteikumi, tu to saprastu, bet fani pārsvarā to nesaprot, kā var ieskaidrot parastam skatītājiem, ka arī dzīvē tā gadās, ka ir hokejs galvenais, protams, hokejistam, bet vēl ir arī ģimene, veselība un tā tālāk. Kā to var iestāstīt? Visi profesionālie sportisti pirmām kārtām ir dzīvi cilvēki. Visi profesionālie sportisti pirmām kārtām ir dzīvi cilvēki. Tāpēc, ja kāds saka, viņam vajadzēja šitā nospēlēt, viņš nenospēlē vai vēl kaut ko. Nu, viņi nav roboti, viņi ir dzīvi cilvēki. Mm. Viņi ir dzīvi cilvēki. Kā jau es teicu, atgriežoties pašādēl, viņi dzīvi cilvēki, viss kaut kas var notikt, un tas pats arī ir šinī ziņā, ja? Viņi visi dzīvi cilvēki, viņiem visiem ir, viņiem ir tiesības uz savu viedokli, uz savu skatījumu un uz pieņemt lēmumu, tas ir viņa tiesības, ja? Un piespies kādam kaut ko darīt šinī situācijā, nav pareizi. Es domāju, ka nav pareizi, un principā es domāju, ka tas arī nav iespējams to izdarīt. Tāpēc pirmām kārtām es domāju, ja, mēs atgriežamies, ja, ka mums viens otrs domāju arī jāciena. Ja, jāciena ir viena otra lēmums, izvēles, ko viņš pieņem. Ja, un es vienmēr teicu tā, kas es esmu tāds, lai es pieņemsim tā, ja, tur apspriestu vai kaut ko slikt teikt pa viņu lēmumu. Ja. Es domāju, ka jā, fani tāpat slimos pa Latvijas izlases, fani tāpat slimos par uzvarām un pārdzīvos pa zaudējumiem, jā, bet es domāju, ka katru individuāli lēmums, jā, viņš te ir jāciena, viņš ir jāsaprot, jā, katrs, nevienkārši tā viņš uzmostās un saka, tad nē, es nespēlēšu. Katram ir savs iemesls un es domāju, ka tas ir diezgan tāds nopietns iemesls spēlēt vai nespēlēt. Es domāju, ka jā, šis jautājums, ja ir iespēja, es domāju, ka jebkurš sportists grib un vienmēr cenšas aizstāvēt Latvijas. Viennozīmīgi. Pēdējais jautājums par Dinamo regulārās sezonas beigas, kā jau izrunājām tabulā, tur diemžēl viss skaidrs, ar kādām domām, ar kādiem mērķiem šobrīd strādāt, gatavojoties un varbūt, ja ir iespējams arī par nākošo sezonu kaut kādas, nezinu, domas. Nu, gatavojamies mēs, kā jūs teicu, mēs uz katru spēli gatavojamies atsevišķi. Mums uz katru spēli stāv uzdevums vinnēt, viennozīmīgi iziet un spēlēt tikai uz uzvaru. Es tikai uzskatu tā, ka tikai caur tādiem augstiem
teiksim, tādiem mērķiem uz katru spēli spēlētāju var kļūt labāk. Viennozīmīgi mūsu jaunie hokejisti. Mēs dodam daudz spēlēt jaunajiem hokejistiem, ja mēs pastāmies, cik mūsu spēlētāji sastāvā 2001. Gada 2000. Pat spēlētāji, kas ir 99. 97. Gada čaļi, viņi tomēr ir priekš šī līmeņa jauna hokejisti. Un viņiem daudz darba vēl ir priekšā, lai viņi kļūtu labāk, lai viņi kļūtu zolīdāk, lai viņu spēles līmenis tikai celtos, hokeja izglītība tikai celtos katram individuāli. Ja. Tāpēc mēs te strādājam, liekam visu maksimālo, lai katrā spēlē pirmām kārtām mēs iedodam sev iespēju vinēt, bet arī individuāli, lai katrs hokejs cenšas iegūt kaut ko no šī visa procesa. Jo ja mēs neuztaisīsim, teiksim tā, vismaz nākotnē Dinamo, ja tagad kaut kādu bāzi, neiedosim kaut kādus tagad standārts un neiedosim materiālu, ar ko tālāk strādāt, ja, tad šī sezona būs pavisam pagalam. Ja, mēs gribam, lai mums izveidojas kaut kāds tāds nopietns kodols, ja, lai mums ir tie bāzīti, jaunie hokejisti, kas šogad dabūn to iespēju spēlēt. Tāds nopietnas lomas šī komandā, lai ap viņiem un ar viņiem tālāk ejot, ja, Rīgas Dinamo varētu druski iekonomēt kaut kādu budžetu viennozīmīgi, ja, lai viņiem, lai parādās tas, kā jau es teicu, lai parādās paudzes maiņas, uzskat, kur, nu, manā redzējumā viņi ir ievilkusies arī šeit, ja, paudzes maiņa, jo hokejs kļūst ātrāks, dinamiskāks, ja, jaunāks viņš kļūst viennozīmīgi. Ja, un te ir svarīgi, ot, līdz sezonas beigām, ja, iedot i darba procesā, i spēles praksē, iedot jauniem hokejistiem ot, tās iespējas, ja, sajust, ja, ko šitā līga vispār nozīmē. Tad sanāk, ka Pēteris Kudra nākošu šo sezonu Dinamo Rīga. Nē, tas ir tāds jāgars jautājums, un bez nekā mēs te neesam vispār par šo tēmu runājuši un domājuši, pat tāpēc, ka man ir grūti iedomāties, kā vispār būs nākošu gadu, jo tagad es zinu, kā tas bija šogad, ja pagājušās sezonas sākumā augustā. Es godīgi sakot nezināju līdz galam, kā tas būs un kā tas notiks, tad tagad es zinu, ar ko tev ir jāsaskarās. Kad tu nezini, kas būs pēc nedēļas, apmēram. Jā, un iziet cauri, jā, iziet cauri, es teicu, es jau saku tā, pat visas čempionu, pat Stanley Kausa komandas, kas ir vinnējuši Kausa, pēc tam ir gājuši tāpat Čikāga, kur viņi bija pēdējā. Tāpat Pittsburgh bija bez playoffiem, ja, bet tas ir kā sauc, tas ir tas building process, ja, tas ir tā celšanas process, ja. Un ja tu to patiešām saproti, ka te tu iesāc celt ar jaunajiem, vismaz tu iesāc celt un iet tālāk, ja, tad tu saproti, kad ir pamati. Bet ja nav pamati un tev vajag bez pamatiem kaut ko izdarīt šī līgā, ir ļoti grūti, tas ir viennozīmīgi, es to varu pateikt, ļoti grūti. Pat es domāju, gan arī neiespējami. Pēteri, tu devi cerību, es domāju, faniem, ka šogad ir vismaz kaut kas pozitīvs un pamats cerēt Dinamo redzēt kā minimums play-offos. Paldies par sarunu. Jā, paldies jums. Tas bija Pēteris Kudra un Jurijs Žigājevs. Abonējiet BetSafe kanālu un tālāk būs tikai interesantāk.